Kroči, blēs, apsveicu jūs ar to, ka atkal nihujā nav nofilmēts šodien. Kur tad dirs, vai? Jā, jūs vēl tikko. Nu jā, viņš uzfilmēja kaut huļu. Es nevaru nihujā uzfilmēt, dēļ tā sūda, blēt, nofilmēt to sūdu. Jā, dēļ šitā. Nē, dēļ šitā es dahujā varu izdarīt, bet dēļ tā es nihujā nevaru izdarīt. Jo viņš stāv tieši tur, kur nevajag. Skaidrs. Kāpēc tev besī? Ot. Bet nu, ja ir šitas, tad nebesī tik traki. Balkonī. The balcony. Čo tu ies? Man, kāpēc tu to dari? Tāpēc, ka man patīk.